Labklājības ministrija izstrādājusi izmaiņas kritērijos, pēc kuriem cilvēkam tiks piešķirts trūcīgā statusa. Jaunais noteikuma projekts paredz lielākas pilnvaras pašvaldībām, taču kopumā vērsts uz trūcīgā statusa saņēmēju samazināšanu. Projekts pagaidām ir tikai saskaņošanas stadijā, un Labklājības ministrija joprojām gaida ieteikumus no citām ministrijām un pašvaldībām, stāsta Līva Raufvargere. Galvenās izmaiņas, ko Labklājības ministrija paredzējusi trūcīgās personas statusa piešķiršanas noteikuma projektā, ir saīsināt šī statusa laiku. Līdz šim to piešķīra uz pusgadu vai gadu, taču turpmāk tas varētu būt laika periods līdz 3 vai līdz 6 mēnešiem. Plānots, ka pašvaldībām būs brīvākas rokas nosakot, kam trūcīgās statuss piešķirams un kam ne, proti atšķirīgās pašvaldībās, laukos vai pilsētās varēs noteikt katrai pašvaldībai atbilstošākus kritērijus. Piemēram, attiecībā uz nekustamo īpašumu. Plānots, kad ministra kabinets nosaka tikai to, ka par īpašumu šo noteikumu izpratnē nav uzskatāms mājoklis, kurā dzīvo un ir dzīvesvietu deklarējis šis iesniedzējs un viņa ģimenes locekļi, bet par pārējo nekustamo īpašumu, tātad kritērijas noteiks pašvaldības savos saistošajos noteikumos. Noteikuma projekts arī paredz, ka turpmāk par īpašumu neuzskatītu iesniedzēju bērniem piederošo. Arī naudas līdzekļu uzkrājumi trūcīgā ģimenē nevarēs būt tik lieli kā līdz šim. Trūcīgai mājsaimniecībai kopumā varēs būt tikai minimālās darba algas apmērā, tātad šobrīd 200 lati apmērā šie te naudas līdzekļu uzkrājumi. Vispirms ir jāizlieto savi resursi, arī naudas līdzekļu uzkrājumi tai skaitā, un tikai tad cilvēks var vērsties sociālajā dienestā pēc palīdzības. Cilvēkiem ar zemiem ienākumiem trūcīgā statuss dod iespēju saņemt garantēto minimālo ienākumu un mājokļa pabalstus, kā arī virkni atvieglojumu, piemēram, atbrīvojumu no pacienta iemaksām vai līdzmaksājumu kompensējumiem medikamentiem. Vairums cilvēku ir tendēti apiet likumu un vienmēr meklē veidus, kā to izdarīt, secina Olainas sociālā dienesta direktore. Viņa iecerētās izmaiņas vērtē pozitīvi, tāpat laikā atzīstot, visas problēmas tas nerisina. Vissāpīgākā no tām – nespēja pārbaudīt cilvēka patiesos ienākumus. Nākas paļauties uz ļaužu godaprātu, bet tajā nereti nākas vilties. Mēs neredzam, kas ir viņiem, mēs nezinām, kur viņi nelegāli strādā. Un kamēr valstī mēs varēsim strādāt bez nodokļu nomaksas, tikmēr mums arī būs grūti katrā ziņā objektīvi izvērtēt šo cilvēku faktisko un patieso finansiālo stāvokli. Olainas novadā vidēji mēnesī trūcīgo statuss ir 1400 cilvēkiem. Valstī kopumā pērnā gada decembrī par trūcīgiem atzīti teju 158 tūkstoši jeb aptuveni 7% iedzīvotāju. Ministrijā atzīst, principā grozījumi kritērijos vērsti uz trūcīgo statusu saņēmēju samazināšanu, tā mudinot cilvēkus aktīvāk pašiem risināt savas problēmas. Šobrīd projekts izsludināts valsts sekretāru sanāksmē. Lai stātos spēkā, tas vēl jāsaskaņo ar citām ministrijām, Latvijas pašvaldību savienību un jāapstiprina ministru kabinetā. Labklājības ministrija uzsver, ka saskaņošanas procesā kritēriji var vēl mainīties. Līva Raufvargere, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.